Kas notiek ar serveri? Jau administrācijā. Administrācijā. Jums kaut kā jāsavaut tas serveris. Es pagriezīšos pie stiprākiem spēkiem. Un ļoti stiprākiem. Tā kā vajag uzmanīties. Nepilngadīgos ņem pretī. Zai bijis pret. Varbūt tu esi lesbiešu padaugs? Puiši, kas tas tāds ir? Jūs pieļaujat šitādu te tagad. Jūs saprotat, ka tas tagad aizie pa... no šito? Jūs jau nesaprotat. Jādināt. Vai te jums ir mans numurs? Dod. Kas ir smieklu deva, ko? Da, es to nosūtīšu koordinātus, kur vai es varētu sītikt īsti. Ha
Нихуя. Заказ, блядь, квартира, блядь.
Augšā. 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 Listen, don't be a stranger. That's pimpis, ble. Numurs Aleksejs 83. Ko tu te? Tāpat tam, a ko jūs te? Nezinu, pačakojam. Eju, klausies, es nezinu, vai tu redzi tevi pukta stiklā. Kas? Buktei stiklā tev. Un tev ir zirneklis uz kājas. Lec projām. Tu jau laikam neredz, ka tev stīklis ir sadauzīts. Ā, manai mašīnai? Jā. Neredzu. Ā, nu, tad tas ir varbūt tavs gļuks. Brīžiem ir tā, ka es arī savai mašīnai neredzu, kad ir bukta. Tā kā visi kārtībā. Jūs te neārdāties. Labi, davai. Dirs, kā tā mašīna nolocīta. Ej, dirs.
Tā mašīna tad ir noļūtīga. Settings, blablabla. Kas te visu komandu tagad savācās? Tu zēji pablu. Kaut kur ap 130, tā ir nesās pat ātrāk. Paspēlēt. Lekas līd. Jobani, rotakau jau. Blēt! O, te saku, te... Te ir pīzdiec, nāhu, blē. Es vainīgs. Tev viss kā labi, vai, vai. Atslēdzos minūtēm. Ko tā brauc? Zini kā, nolagoja. Lagi, pagi. Jā, nu lā. Jā. Labi. Nu toču laks, blēģ. Es domāju, ka es izvēlšos no mašīnas tev pašam viss kārtībā. Pīzdiec. Jebāli, es viņam riktīgi iepēr. Labi, ka viņam bija tas... Blēt.
Ulur, es netīšām neuzskatu. Blēk, pīķiet. Es vainīgs, jā. Kas tu tev vēl notu? Turbīns strādā. Thank you.
es vainīgs. Kurēs? Пиздец, меня зовут Саркана! Охуенно! Фу. Tā, ka tas man iepēr purnā. Motors gandrīz uzsprāga, jā? Nē, vienkārši cilvēks man uzkrāja virsū un aizlaidās no notikuma vietas. Tāda forša kruta mašīna.
Nu, Vova, zem sarkanā viņš pabrauc, un viņš man tieši purnā iebrauc, ko man tagad darīt, man pat ir video. Tā kā, nu, viņam var beigties baigi slikti. Kas tu? Tu tur priekšnieks, ugundzēsējos, kāds tu kārtību neīvies? Ā, paga, mani pārtvēr, kaut kāds. Paga. Tur ir čalīts, kurš bija pāģerbies manā formā. Es jau ar administrāciju runāju, kāpēc dot kaut kādiem kļupikiem administrāciju. Jā, bet ir attiecīgi jāinformē par vadību domēt tālāk jau viss tā lietas, jāpēkā to, jā. Tā kā neko nejā. Bet klausies, nu... Tuļā pacentās mūsu labākie maudi, ko es tur varu darīt. Tā kā, nu, tur jau dabūja tagad pa kaklu, tur paši maudi. Jo sākās svizdeļu maudiem, viņiem tipa tika dota atļauj. Tipa tur vēl priekšnieks skatās? Jā. Viņi man nelaidīs vaļā, tāpēc, ka droši vien tu redzēji, tur, kur bija pie Leģiona bankas, tur viens bija pāģerbies manī, bet es visu laiku biju mašīnā, jo man arī ir visi pierādījumi, es ielikšu pat trakākos video iekšā. No, principā, pa mans puses, ja es būtu, tā, Es kārtības būtu tur savu notikumu, loģiski notikumu. Nu, tur jau es neko nevaru darīt, tur jau maudi to dara. Tāpēc, ka viņi jau ir vainīgi pie tā. Un pie tā arī ir kaut... Šeit, kā mēs runājies, ka es Es aizstāvu sevi. Es aizstāvēšu sevi un aizstāvēšu savu darbu. Tu pats nezini, tu neesi pilsētā bijis kādu laiku, tu nezini, kā tas ir viss. Tā kā, nu, atvaino. Tu šodien tikai pilsētā esi ielidojis. Kas to raksta? Tas ir laikam cepums. Halo, tev tur viss kārtībā, tu redzēji tas audžiks arī man lai dzinās pakaļ. Nezinu, kas tu pa audžiku bija, bet nu labi, man jau... Vajag, cik es sapratu, kaut kāds informācijas ar kādu izvienreiz viņā aicētu. Oj, nu es nezinu, es neko tādu negribu teikt, bet nu... Tā audžika te ir paigi daudz, bet šit... Man tā liekas, ka tu ikad jūs izbraucāt pat pašā un es aizskatu gaisu. Es nezinu, kaut kam tur varbūt arī esmu izbraucis priekšā. Policis, kungs. Jā. Cepum? Mums te tāda problēma, viņi ir... Nu. Šis te cilvēks te tur aiziet. Viņš mums ceļa nogriez un aizmuka no notikuma vietas. Paga, tu gribi teikt. Stop. Eu, mana saus. Kā paņemēt šitā cilvēku, viškārt, kolēģi trekai? Blin, man ausis sāp jau. Tas ir, no, klausos. Viņš, tas tur dzeltenajā tārenē, man audžika. Man ir visi viņi pierādījumi. Man ir visi pierādījumi. Ar
Oi, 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 labāk nepras, kas tur ir. Kalot, tu izraji savā arī situācijas. Ienāc Discordā. Sabro, cilvēki sūdzās par tev tāds iegums, ka pārda par priekšnieks. Nāc Discordā, es savādāk to nedzinu. Ienāc lūdzu Discordā. Labi, viņa to. Dā, kaut kāda mazošanās. Tā ir mazošanās, veči. Bļēd, paši nav adekvāti, bļēd, nesājās pa pilsētu. Var ienākt Discordā, es savādāk to nedzirdēšu. Es tev prasu, ja tu jopāt sauc. Halo, man laikam mikrofons pazud. Halo, tu dzirdi? Halo, tu mani dzirdi, ienāc Discordā. Dzirdu te. Ienāc Discordā savādāk, es tev nevarēšu pareizi izskaidrot. Pagaidi, ienāc, lūdzu, es kaut ko nesapratu. Es kaut ko nesaprotu. Šitaņ jau sāk būt palikt bārdaks. Pagaidi, klausies, tas ir viss apmāns. Tas ir viss apmāns. Man ir viss video. Cik es tev varu teikt, es jau palaidu pa jaunu video. Rītā visi video nonāks vēl vienā vietā. Es tev atvičāju. Es tagad nemiksu. Viņš man pats paskaties, ko viņš man mašīnai izdarīja. Viņš pie veikala man paņēma sadauzī. Es sataisīju, un viņš man paņēma sadauzī. Tas ir normāli? Tas nav normāli. Tas nav normāli. Jā, otrais cilvēks, kas šodien man sadauz mašīnu. Otrais cilvēks. Kur jūs tagad brauksiet? Fotocis! Sadauzīju mašīnu. Otro reizi jau. Otro reizi jau. Otro reizi. Tu brauc jūs. Man jau nav ar ko sataisīt. Oi, tie čāļi, tas ir pizdēts, jau vakardien bija bārdaks. Vai jau raksta, blēd?
man ir visi pierādījumi. Man tā paiebaķi. Lai tagad banu. Lai jau banu. Pasak tik gudri, tik gudri, tik gudri. Tagad zinu, kā var, bļēt, ķipa naudu kopnīt, ja? Tā neies cauri. Es neļaušu sevi pazemot. Tāpēc, ka visi pierādījumi, visi. Ko tu domāji? Tik stups esmu. Saķekarēju man motoru. Gudrīši. Gudrīši. Jā, jā, man tur atkal pārmetumi būs. Lai jau tā runā, man jau pilnīgi nav. No ko aizkart citus. Nē, esmu jau labāk. Блять.
zajebal, nahu. Visu laiku tas sūds rādās. Opa. Nešķipa. Cerams, ka noliku. Nihuja. Tāpēc, ka visiem citiem kompi spēc